Visiem labvakar, šodien mums ir jau 9. oktobris. Tikšanās notiek mūsu kluba, mūsu grupas ietvaros, ja, tātad sveicu visus jaunos dalībniekus un tos, kas šovakar ir atraduši laiku pievienoties. Mani sauc Valda, kas man redz pirmo reizi dzīvoju Vācijā un esmu jau 8. nedēļu smart kluba dalībnieks, tāpat kā daudzi no mums, kas šovakar ir atraduši laiku pievienoties. Gaidām mūsu kluba līderi, to cilvēku, kurš ir viens no pirmajiem licis pamatakmeni šim te klubam, jo godīgi teikšu tā, kad laikam, tad, kad cilvēks kaut ko ļoti grib un vēlās, tad arī kaut kad nāk, kā sakam, piepildījums visam tam, jo mana pieredze ir samērā liela šobrīd jau internetā, bet, es teikšu tā, kad lielākā problēma daudziem cilvēkiem ir tā, kad viņi vienkārši, jau kaut kur ir apdedzinājušies, viņiem nav partneri, ja, jo būtībā ļoti daudz cilvēku meklē pasīvo ienākumu. Un kā reize šis klubs dod iespēju saņemt visiem pasīvo ienākumu. Ja? Tātad, ko nozīmē pasīvs? Patiesībā tad, kad mēs saņemam kaut kādā konkrētā laika periodā, var teikt, no mūsu investīcijas kaut kādu labumu, ja? Tātad procenti. Un kā reize šobrīd klubs darbojās, jau būs 12. oktobrī 10 mēneši, ja, kā klubs darbojās veiksmīgi. Šodien mums arī bija tikšanās ar pašu kluba prezidentu, ar Lukasu, un klausoties viņa redzējumu, ja, tā tad ir jāsaprot, kad kluba mērķi ir lieli, klubs darbosies ilgtermiņā noteikti, un jo mērķis ir kļūt par tirgus noteicēju, tā tad ar community palīdzību market makers, ja. Teikšu tā godīgi, ka man arī pirmo reizi ir šī te, kā lai saka, saskarsme ar šo te terminoloģiju, market makers. Varbūt ir tādi jau, kas ir dzirdējuši kaut ko par šo te tēmu, ja, bet būtībā uz ko mēs ejam, tātad kluba jau, var teikt, community kapitāls šobrīd pārsniec 8 miljonus. Es domāju, ka priekš 10 nepilniem mēnešiem tas ir ļoti labs rādītājs. Tātad šovakar mums būs īsa informācija par to, kas ir klubs, kāpēc klubs ir izveidojies, kāda ir šī te kluba mērķi. Es redzu, arī Anželika jau ir pievienojusies mūsu grupiņā. Tātad, ko katrs partneris šeit var iegūt, un es šodien no Lukasa sapratu vienu tādu, var teikt, pamat domu, kad mums klubā nevajag visus. Mums klubā vajag apzinātus cilvēkus, kuri kaut ko grib dzīvē mainīt, kuri kaut ko grib sasniegt, un kur iet līdzi, kā lai saka, ar laiku, ja, tā tad līdzi laikam vēro to, kas notiek, vispār finanšu tirgus šobrīd ļoti krasi mainās, un kādas tad ir iespējas, un varbūt Anželika, redzu tev, ka tu jau esi mums pievienojusies, dodu tev mikrofonu un iepazīstini ar sevi un kā tu esi nonākusi līdz šim te klubam, ja, un kā tu saskati perspektīvas un ko tu vari ieteikt tiem cilvēkiem, kas šodien pirmo reizi klausīsies informāciju. Paldies, dodu tev mikrofonu. Jā, labvakar visiem, beidzot man ielaida, pēkšņi man kaut ko telefons teica, ka laikam jau ir ganam, bet okay, mēs strādājam. Mani sauc Anželika Krastiņa, esmu klubā 10 mēnešus. Kā viņš radās un kā viss notikās? Nu, teiksim tā, kā es vienmēr saku, veiksme un neveiksme staigā blakus. Te pašā laikā es ar Lūkusu esmu pazīstama 2 gadi, un es ar viņu iepazinos, kā viņš bija vienā kompānijā par treideri. Skatoties uz visām pozīcijām, kā viņš mūs apmācīja, kā viņš, teiksim, stāstīja, rādīja, ja, it kā viss ir ļoti labi burvīgi. Te pašā laikā mēs visu laiku, teiksim, prasījām, ka mēs prasījām,
lai vienkārši saprastu, nevis Lūkas izvilka to iniciatīvu, jo viņam viss ir kārtībā. Teiksim, lielākā daļa cilvēku, kas viņu zina un redzēja viņa rezultātus taisni tirzniecībā. Jā, visu laiku radās tāda doma, ka ir vajadzīgs klubs, lai mums būtu iespēja, jā, teiksim, droši ilgtermiņā, teiksim, saglabāt un vairot savu naudu. Tad, kad, teiksim, tā ideja radās un sākās viss likties kopā, jā, tad arī pirmos, teiksim, vēl kamēr tas process gāja visā, jā, mēs visu laiku tirdējām un teicām, nu, kad būs, kad mēs varēsim sākt strādāt, jā, uz ko Lūkas atbildēja, mēs nekur nesteidzamies, mēs visu pārspēsim, ja jābūt ar vēsu prātu, ir jābūt ar atbildīgiem cilvēkiem, iet saprast, kā vispār strādā tirgus, kas notiek finansiālajā pasaulē, ja, un, teiksim, visu šo laiku posmu, viņš vienmēr mums, teiksim, rādīja, mēs bijām ļoti ziņkārīgi, mēs jau vēl vairāk cilvēciskais faktors, mums vajadzēja visu pārbaudīt, ja, dzīvē, ko mēs arī darījām, ja, un tajā pašā laikā, tad, kad jau, teiksim, paziņojām, ka, jā, mums ir nozīmēts datums, 12.12., ja, kad klubs varās vaļā, ja, mēs iesākām ar kapitālu 241 tūkstotis, tik daudz bija community cilvēki, kas ar katru savu, katram savus depozīts, ja, bet ar tādu cipru mēs startējām un sākām iet uz priekšu. Janvāris, jā, teiksim, rādīs tavu nišu, uz ko arī Lūkas paziņoja tā, kad ir jaunais gads, mēs sāksim aktīvi strādāt 15. Janvārī, kamēr visi, teiksim, lielie tirgus dalībnieki, jā, arī sāks to darīt, jo Ziemassvētki un jaunais gads atkal ienes savu korekciju tirgu. Līdz ar to mēs sākām skatīties, veidot, aicināt cilvēkus uzdevums numur viens, lai cilvēka finanses būtu pie viņa. Ja tā arī mums notiek, mums ir maks, makā ir depozīts, makā ir api atslēga, kas tiek dota Lūkasam un kurai ir iespēja tikai tirgot. Ja? Pat cik mēs saprotam, ka mums ir spots, mums notiek vienu monētu nopērku, USDT apmaina uz monētu, piefiksē peļņu, apmaina viņu apakaļ, visas jūsu finanses un plus peļņa ir jūsu makā. Un te ir katra cilvēka stratēģija, viņš izvēlās, vai nu viņš ņem ārā visu naudu savu peļņu, vai viņš attiecīgi, teiksim, kapitalizē, jo mums ir ļoti vienkārši noteikumi. Tad, kad cilvēks pieņem lēmumu, viņš saprot, ka pirmā datuma, katra mēneša pirmajā datumā viņš par savu nopelnīto un padarīto darbu, ko mums ir izdarījis Lūks no savas peļņas, samaksās viņam 25%. Un mēs saprotam, pa cik klubā ir arī referālais, tad Lūkasa pozīcija ir sekojoša. Viņš izmaksā referālos 25% piecās līnijās. Pirmajā līnijā ir 10%, otrajā ir 9%. Trešajā ir 3, ceturtajā 2 un piektajā ir 1%. Un mēs saprotam to, ka viņš mums referālos dot no savas naudas, bet viņš reāli saprot, ka apakaļ viņš viņu dabūs 3 mēnešu laikā. Ja? Jo pirmais mēnesis, otrais, trešais, tad viņam kompensējās klients un tad aiziet viņam peļņam. Bet viņa pozīcija ir ļoti viegla. Jo viņš saka, es strādāju tagad, ja, un saprotu, kad šī viņa, teiksim, nostāja visam, ja, man izsita no līdzvaru meitenes, piedodiet lūdzu, tad tā kā 22 darbi. Viņa nostāja, ja, teiksim, kad viņš strādā ilgtermiņā un ieliekās cilvēkos, Un tā nostāja ne tikai, teiksim, finansiāli, jo viņam vienmēr pozīcija ir tāda ļoti vienkārša, viņš saka, šeit un tulīt mums visiem ir ļoti labi, mēs katru nedēļu saņemam naudu, gan no to, ko ietirgo, un tie, kas saka, laicina, no tā, ko ir saicinājuši un to, ko ir saņēmuši referālos. Un šie ir visi tie momenti, ja, kas palīdz kustēties uz priekšu katram cilvēkam, un ja es apskatos tagad, nu, apskatīsimies, jā, tūlīt būs tiešām 10 mēneši, viņi ir paskrējuši kā 10 dienas, ja mēs apskatāmies, jā, vārdi un darbība, viņi atbilst.
Ja es apskatos, lielākā daļa vienmēr ir salīdzinājums, reiz būs, viņš ir. Man nevajag teikt, ka tas būs reiz būs, ja vat tulītās, jā, nē. Lūkas vienmēr strādā ar tādu pozīciju, kad viņš skatās gadus priekš, viņš ies ja šeit un tulīt var nopelnīt ļoti, ļoti daudz. Tad mums ir jāsaprot nākamais, tad, kad būs mierīgais tirgus, līdz tam laikam tiešām ļoti gribās, lai mēs kļūtu jau par market makeriem un varētu pelnīt gan uz kritumu, gan uz kāpumu tirgu, ja? Un tirgu ir tikai viens noteikums, kāds zaudē un kāds noteikti vinnē. Tāpēc tajā momentā es saprotu, kad mēs ejam, mums ir dažādi instrumenti, kas mums palīdz iet krietni ātrāk, bet te pašā laikā, ja pareizi Valda šodien saka, kad Lūkas šodien nodarbībās, viņš ļoti labi saka, ka mums nav vajadzīgs viss tirgus, mums ir vajadzīgi tie cilvēki, kas tiešām grib. Ja, ja mēs apskatāmies, gribam mēs to vai negribam, pasaule mainās, un ja mēs esam soli uz priekšu tajā maiņā un esam jau gatavi, tad cilvēkam nav bail, un viņš jau ir gatavs viņu saņemt, ja, nevis tā kā tev hopā un saka, dargais lūdzu sāc, ja, un tu neko nesaproti. Bet tā, ka tu esi pakāpeniski jau tam nobriedis un sācis saprast, ka jā, mans uzdevums, teiksim, man vienmēr ir bijis tāds uzdevums, ja, saglabāt un vairot savu naudu, ja, lai es varētu mierīgi no tā dzīvot un saprast, ja, kad ir instruments, kas tavai ģimenei nes uz laiku peļņu. Bet līdz ar to arī ir jāsaprot, ka šajā pasaulē viss ir savā procesā. Un ja mēs gribam šeit un tūlīt un daudz, tas nav par mums. Teiksim, mums ir patstāvība un mums ir tāds garāks ceļš, ja, viņš ir ciklu ceļš, ja, bet tie cilvēki, kas mācās, attīstās, ja, un grib kaut ko mainīt, ja, nu, teiksim tā, viņi ir uz pareizā viļņa. Vispārējais patērētāja biedrība šeit nebūs, tas arī fakts, ja, tāpēc laipni lūgti tie, kas grib, lai viņiem ir kapitāls, jo arī šis moments, kad varēs nopelnīt daudz, viņš bēgsies ātri, jā, kaut kāda 10 mēneši, un laiks skrien tiešām fantastiski ātri. Nākamais posms, jā, viņš būs, bet nebūs tik liela procenti, un mēs gatavosimies nākamajam tirgum. Viss šis process, jā, viņš ir redzams, saprotams, jā, pie kā mēs ejam, ko mēs gribam. Tāpēc, ja es skatos pēc savas būtības, jā, es vienmēr saku, tas mērķis, kas mums bija tad, kad mēs iestartējām klubā, par ko es vienmēr visiem stāstu, bija tāds maziņš mērķis, par ko mēs čukstējām un teicām, ka mēs gribam, lai komandā mums ir cilvēki, kuriem katram depozīts ir 100 tūkstoši, kāds tas cipars biedē, kāds netic, bet kāds iet. Tāpēc es saprotu, tie cilvēki, kas iet, viņi tuvojās, man ir ļoti daudz komandā cilvēki, kas ir iesākuši ar $130, un tagad uz depozītiem viņiem ir 20, 30 un 40 tūkstoši dolāru. Es saprotu, ka tas ir izdarāms, jo ir dažādi instrumenti, kas palīdz mums to izdarīt. Bet ir vienam vienkārša lieta, ir jāiet, ir jāmācās, ir jāsaprot, ja, un ir jāiet, teiksim, es vienmēr saku tā, es ieeju iekšā un es saprotu, ka tā ir jauna skola, man atkal viņā jāmācās. Un ir moments, tad, kad es izēju no apmācībām, to, ko dot Lūkas, teiksim, dziļu, dziļu treiderību un visu pārējo. Man brīžam liekas, ka es esmu kosmonautu skolā, jā, un ir lietas, ko es saprotu, un ir lietas, kuras es pagaidām neredzu. Bet tas moments, ko viņš saka, ar laiku acis pieradīs un ieraudzīs, jā, ar laiku tu sapratīsi, ka tu ej. Tāpēc visas šīs nišas, jā, viņas vienkārši mums palīdz. Jo cilvēks izvēlās vienkārši savu pozīcijas. Viņš ir investors, viņš ir, teiksim, radītājs, viņš saprot, ka uz doto momentu, ja viņš izmanto visus instrumentus, kas ir klubā, jo, teiksim, te arī tāds moments, tie cilvēki, kas ir investori ar 10 tūkstošiem vai ar 15, viņiem tiek dota vēl instruments, kādas monētas pirkt, kad viņas pārdot un kā fiksēt peļņu. Tas ir vēl viens instruments, kas palīdz atgriezties pie pirmā mērķa 100 tūkstoši. Tāpēc, ja mēs viņus visus saliekam, izanalizējam, mēs ejam soli pa solim, kas iet. Un, protams, jā, pats galvenais mērķis klubā, tas ir market makers, kas spēj ietekmēt tirgu gan kāpumā, gan kritumā, un tai pašā laikā tie ir papildus procentuālā likme, kas atkal mums palīdz vairot, saglabāt mūsu naudu. Tāpēc šie visi momenti, viņi ir ļoti vienkārši, ka cilvēks saprot būtība, es, mans maks, mana peļņa,
Ja es saprotu, kā es ar tiem instrumentiem strādāju, es gribu saprast, lielākā daļa arī nu, ir daudz komandā, kas ir saprot, ka viņiem ir jāmācās, ja ka tas ir kaut kas jauns. Tāpēc mēs ejam attīstamies, jā, protams. Ja es saku par sevi, nu, es nevarētu teikt, ka ir ļoti viegli, kādā ziņā viegli. Tāpēc, ka jā, cilvēki patērētāji, viņiem vajag šeit un tūlīt un ātri un daudz. Bet dzīvē ļoti vienkārši, mēs visi izējam ceļu, ja cilvēks grib. Viņam ir jāmācās, viņam ir jāsaprot, un viņam ir jāsaprot tiešām, cik daudz viņš grib. Arī tas ir ļoti, ļoti svarīgs moments, tāpēc mēs ejam attīstamies, sniedzam katram palīdzības roku, strādājam ar katru cilvēku, bet tie, kas grib mācās un staigā uz nodarbībām, jau 80% rezultāts ir vienkārši super. Tāpēc šie momenti visi strādā mums par labu, un kā es vienmēr saku, galvenais, lai cilvēks grib un saprot, ka viņam to vajag. Nu, laikam kaut kādīk tā. Valdiņ, vai es atbildēju uz visu? Jā, tu atbildēji, bet varbūt konkrētāk arī par šo te jautājumu market makers, ja, un kāds ir kluba redzējums pēc jaunā gada, es tā saprotu, kad vairs ar $130, ja, droši vien, kad nebūs iespēja ielikt šajā te nišā, ja. Kas notiek tad, kad mēs kļūstam par market makeri, ja, un nedaudz arī tieši, nu, kas nāk kā investori, ja, kādas tad ir šīs te, var teikt, prioritātes tieši investoriem, tur 10, 15, 20 tūkstoši. Varbūt mazliet sīkāk tieši par šo te nišu, ja, tā tad ar tiem cilvēkiem runājot, kas grib tikai kā investori ienākt, ja, un, teiksim, nu, kā izskaidrot šo te terminu market makers, jo es ar viņu arī saskāros godīgi teikšu tikai šī kluba ietvaros, ja, jo, nu, būtībā es saprotu, bet tā kā šodien mums ir daudz jauni, nu, var teikt, cilvēki, kur vēl nav dzirdējuši šo te informāciju, varbūt paskaidro mazliet sīkāk, un arī tieši par šiem te investoru, kā lai saka, iespējām. Paldies! Uh-huh. Ok, jā, nu mēs skatāmies, jā, kad, nu, ja mēs skatāmies tirgus pozīcijas, tirgus pozīcijā ir, teiksim, kā visi saka, tur vaļi, lielie investori, ir arī market makeri, tie ir, tā ir, teiksim, korporācija, organizācija, jā, kas ir sevi pasludinājusi, protams, ar finansiālo spilvenu ir pasludinājusi, tas nozīmē, tad, kad mēs kļūstam market makeri, tikai tajā gadījumā mēs pāriesim uz biržu, tāpēc, kad lūk, kasam ir stipri noteikumi, ja vieniem sludēļ, tad, kad tu esi maziņš, tevi var jebkurš salās. Viņš teica, ja arī mēs tagad aiziesim uz tirgu ar saviem, teiksim, tiem pašiem 7 miljoniem, un kāds uztaisīs pasūtījumu, vienkārši un elementāri var jebkur iesaldēt. Ja? Tāpēc šīs funkcijas mēs nepieļaujam, mēs ejam un saprotam, tad, kad tu esi jau market makers un ieej kā korporācija, ja, ar, teiksim, cilvēku klāstu finansiālo, tad mēs saprotam, ka šeit jau ir cita niša, ja, un te jau ir sadarbība ar biržu. Mēs ļoti labi zinām, kā strādā birža. Viens zaudē, un viens noteikti vinnē. Ja mēs skatāmies dziļāk, ja, tā ir procentuālā likme vēl papildus mums. Ja mēs skatījāmies kaut kādā jūlija beigās, man liekas, ja uz to momentu, ja mēs būtu jau bijuši market makeri, tad pie visa tā, kas mums ir, mēs būtu vēl papildus nopelnījuši 50%. Daudz maz, bet tas ir ļoti iespaidīgi. Tāpēc šeit ir tā niša, jā, iet runa uzreiz, kad tad, kad mēs kļūstam, market makeri 130 nebūs. Jā, būs pavisam citi cipari, un arī, teiksim, būs tāds moments, vieta atbrīvosies, vietā tiks kāds iekšā, bet attiecīgi šīs nišas, jā, arī. Viens ir tā, ka mēs iestartējam un esam market makeri, un mūsu kapitāls ir 20 tūkstoši. Otrs solis, jā, protams, tad, kad mēs iestiprinamies un parādam sevi tirgu. Jo, es nāk, tev palabošu, atvaino, jā, 20 miljoni, jā. Jā. Market maker kapitāls, jā. Jā, jā. Un līdz ar to, protams, sanāk tā, tad, kad, teiksim, mūsu kapitāls ir vēl lielāks par 20 miljoniem, tas nozīmē, mums ir nākamā niša. Bet aiz visa tā, protams, slēpjas un ir vēl dažādi instrumenti, jā, monētu instrumenti un tā tālāk, kas ir interesants, taisni, teiksim, tirgus
kāpuma un krituma, ja ko var taisni regulēt market makers, ja teiksim, organizācija ar lielu kapitālu, ja, un ar savu vārdu. Tur ir līgumi ar biržu un visu pārējiem, protams, tas pavisam cits. Pavisam cita dziesma. Tāpēc šajā momentā, ja mēs ejam, attīstamies un saprotam, uz kurieni mēs ejam, nākamais, jā, investori, tie, kas, teiksim, iestartē ar 10 000, viņi apmācās pie Lūkas uz sestdienās, ja, VIP investori, tie, kas iesāk ar 15 000 un viņi reāli saprot, ka viņiem tiek dotas monētas, kuras viņi pērk, kāpēc un 15 000 paskaidrošu. Tāpēc, ka ir viens moments, cilvēkam ir nauda un vienam, nu, okay, man ir 15, bet viņam ir jāpērk monētas, lai viņš uztaisītu tādu stipru savu portfeli iespaidīgu, ja? Un tad viņš reāli saprot, katru nedēļu no 15 000 viņam nāk nauda procentuālā likme, ko ietirgo Lūkas. Tas nozīmē, ka viņš to peļņu var sadalīt trijās daļās. Vienu daļu viņš dzīvo, vienu viņš kapitalizē, un trešo daļu viņš pērk monētas. Pērkot monētas arī ir savas attiecīgas stratēģijas. Piemēram, cilvēks ir pa laika posmu nopircis uz 10 000 monētas no savas peļņas. Viņš saprot, ka 10 000 var pārvērsties uz 100 000. Un tās monētas, ko mums pārdod, nu, teiksim, jau ir iedotas, kuras mēs iepērkam, ja? Es reāli saprotu, ka tās monētas savā laikā iepriekšējā tirgu ir atnesušas ļoti lielas naudas. Lūks mums jau nomierināja, ka tik daudz nebūs, bet 10 reizes plusā būs 100 punkti. Tāpēc mēs ejam un izvēlamies, ja nevis, viņa pozīcija nevis, lai mēs fanotu uz sitienu par Bitcoin un Ethereumu, viņš neatnesīs tik lielu procentālo likmi, kā atnesīs šīs monētas, kas mums jau ir paziņots. Un viņš reāli saprot, jebkurš cilvēks, kas izies šo stratēģiju, iefiksēs savu peļņu, viņam būs ļoti labs VIP portfelis. Viņš izlīdzināsies un ies nākamo ceļu Lūkas, kurē mums ir speciāli žurnāli, ko mēs pildam pēc kā viņš redz un kā mēs to visu daram. Jā, viņš skatās katra cilvēka iepirkumu ceļu, pozīcijas ir visiem vienācas, bet, teiksim, es reāli ieraudzīju to ciparu, kad, jā, mierīgi var atnākt pie savu pirmā mērķa, 100 000 depozīts. Ja es izdaru vienu pozīciju, ja es izvēlos vairākas pozīcijas, tad, protams, es paņemu nākamo nišu, atkal cilvēks saka, man nav naudas, bet man ir iespēja vienkārši aicināt un par to runāt. Tāpēc ir 10 dažādi varianti, cik daudz man vajag, ko es gribu, jā, un, protams, ir investori, kas ir nākuši ar 100 000, tādi mums arī ir daudz. Ja tos atsevišķi pilnībā kurē Lūkas, jā, un dot viņiem instrumentus, kuru labprāt arī iepērk un saprot, uz kurieni viņi iet, un tad, kad tev klubā ir cilvēki, kas saprot, ja kur iet, kā tas viss strādā, tad, protams, ir krietni vieglāk iet un ātrāk. Laikam šis arī fakts, ja. Tāpēc šī instrumenta tagad strādā šādā secībā, un mēs tad saprotam, kad katrs izvēlēsies savu stratēģiju, ja, un tas, kas izvēlēsies jebkuru, viņi jebkuru atnesīs savu plusu. Nu, vienkārši ir jāsaprot, ka es to gribu. Laikam tā. Paldies. Ko tu vari ieteikt tiem cilvēkiem, kas šodien ir atnākuši pirmo reizi un kas klausās un varbūt daudz ko vēl īsti nesaprot, ja? Tātad īstenībā, kas ir šis klubs, ja? Tātad faktiski, kāda ir atšķirība no tiem daudzajiem projektiem, kas šobrīd ir internetā, ja? Jo piedāvājumi noteikti katram ir katru dienu, vismaz man tā ir, ka kāds kaut ko sūta un piedāvā, ja? Tātad, kāds ir tavs redzējums uz visu šo te situāciju? Nu, mēs tagad saprotam to, ka šis laika posms, ja, pirms lielās augšup iešanas un cīņas, ja, mēs saprotam, ka katrai kompānijai un katram uzņēmumam un katram haipam ir savs uzdevums. Vienam savākt aiziet, vienam varbūt tās radīt, nu, Daudz nišu, bet lielākā daļa, diemžēl, būs krāpniecisko nišu. Ja? Ja mēs skatāmies un salīdzinām, kā mēs ejam un attīstamies un ko mums parāda tirgus mūsu apmācībās, ja? Tad es reāli saprotu. Pirmām kārtām lielākā daļa cilvēki ir tā, kāds saprata,
Kāds nesaprata, kāds nobijās, kāds saka, tas nav priekš manis, jo es nekad to neesmu darījusi. Kāds saka, intuitīvi, jā, beidzot ir kaut kas atnāca tāds, kur es varu nopelnīt, saglabāt, jā, un tā tālāk. Katra galvā griežās kaut kas savs, kāds sāk pielīdzināt savu iepriekšējo dzīves pieredzi, jā, un te būs vairāki argumenti un fakti, kā es saku pēc cilvēkiem. Bet ja mēs skatāmies no nišas, teiksim, tagad un tūlīt es saprotu, katru nedēļu mēs saņemam peļņu. Ja es skatos tālāk, mana nauda stāv pie manis. Apie atslēgi ir uz 4 mēneši. Manā komandā ir bijuši arī tāda gadījuma, ka 2 un 3 mēneši cilvēkiem ļoti vajadzēja naudu, un viņus atbrīvoja, ja, un līdz ar to viņi savāca savu, teiksim, finansējumu, pieņēma lēmumu, atstāja kaut kādu attiecīgu depozītu. Tāpēc es vienkārši skatos to attieksmi, kas ir klubā, ja katrā cilvēka attīstībā, ja viņa ir ļoti dziļa. Tāpēc, ja man ir jāanalizē un jāsaprot, ja, es arī meklēju attiecīgi, teiksim, es saprotu, ka lielu naudu nekad nevar nopelnīt komforta sajūtā, 3D variants šeit nestrādā. Es saprotu to, tas cilvēks, kas grib, viņš sāks apmācīties, saprast un taisīt soļus, un viņam būs rezultāti, jo es varu teikt, tie cilvēki arī tie, kas iestartēja 10 mēnešu apakaļ, varbūt tās arī ar tiem pašiem 130 dolāriem, ja katram ir sava vēstura. Kādam ir 1000, kādam ir 10, kādam ir 5000, ja katram ir sava niša, kāds tic, kāds netic, bet tie cilvēki, kas sāk apmācīties un saprast, viņi tiešām saprata, ka jā, re, kur ir instruments, kas man palīdz saglabāt un vairot manu naudu. Atkal mērķis, ja, katram ir savs, bet ja es apskatos tā dziļāk, ja man būtu šīs zinības vismaz pāris gadus apakaļ, nebūtu tik daudz sazāģētas malkas pagalītas. Atkal, bez viņām mēs arī neaugam, jo mēs saprotam konkrētu faktu. Tad, kad sadabū pa smadzenēm, izrādās viņas strādā 10 reizes vairāk un pieņem to lēmumu, risinājumu, kas iet par labu cilvēkam. Tāpēc es te vienmēr saku tā, klausieties sevi, jo intuīcija ir pateikusi uzreiz. Jā, ir otrs, kad mēs nesaprotam un nav iespējams cilvēkam pirmajā tikšanās tik daudz iedot informācijas. Kāpēc? Tāpēc, ka zinātniski ir atklāts, ka cilvēks pirmajā informācijā dzird 1%. Jā, es arī vienmēr lasu jebkuru dokumentu 4 reizes un 4. Reizē es tikai saprotu, jā, tur ir komats un tur ir viss kārtībā. Tāpēc šeit ir daudz fakti pašam priekš sevis apsēsties un uzdot jautājumu. Nu, katrā ziņā paspēlēties ar kalkulātoru un apskatīties, ko var nopelnīt, tas arī ir iespaidīgi, jā, bet moments kā tāds pašam ar sevi, cik daudz man vajag. Vai es esmu gatavs iet, ja, vai man ir kaut kāda stratēģija, ja, jo, nu, demžēl, viss apkārt mainās ne uz labāko pusi, ja, un tāpēc, ja mēs skatāmies, kas notiek finansiālajā pasaulē, tur arī nekas labs nav, tāpēc tagadnējā puse ir tā, kad viss stāvēs kriptovalūtas, gribam mēs to vai negribam, varam runāt, ka tas ir svešvārds, jā, un kā tas viss strādā, nekad neesmu mēģinājis, bet tikai tad, kad cilvēks sāk kaut ko jaunu, mācīties, izglītoties un saprast, ka jā, ka tas strādā, viņam noteikti būs rezultāti. Tāpēc katrs cilvēks ir individs, viņiem ir jāizanalizē, ir jāsaprot, un tie, kas gribēs, es varu 100 punktu teikt, viņiem būs laika mācīties, viņiem būs interesanti, viņi gribēs visā tani izburties vieniem slidēļ. Lielākā daļa cilvēka grib naudas, bet negrib saprast, kā viņi strādā. Tāpēc šajā momentā es katrā tikšanās vienkārši ziņoju vienu. Mācīties, mācīties un vēlreiz mācīties. Jo tad, kad cilvēks to saprot visu, ja, pirmām kārtām viņa baila sajūta pazūt. Un, ziniet, tāds salīdzinājums, vai tu... Ziniet, laikam ir beidzies tas laiks, kad mēs tikai uz emocijām saucam. Jā, nē. Ir jābūvē savā māja uz cietiem pamatiem, zinību pamatiem. Ir jāsaprot, kur strādā mūsu nauda, kāds ir tirgus, kas tur notiek. Es pūšu un elšu un mācos un eju. Vienkārši saprotu, ka man tas ir jāzina, man tas ir interesanti. Es gribu saprast, kā strādā mana nauda. Es saprotu, ka strādājot šādā ritmā es varu nopelnīt. Tāpēc tas ir atkarīgs no katra.
kas grib. Tas, kas gribēs, noteikti mācīsies, analizēs, sapratīs un ies uz priekšu. Un tie, kas jau ir klubā, viņi redz, ka te notiek viss ļoti ātri, jo tiešām cilvēki labprāt uz doto momentu ir tas laiks, ka cilvēki dzird. Un to es varu pateikt tačno, jo apskatoties tie cilvēki, kas nedzirdēja 10 mēnešu apakaļ, šodien viņi visi dzird. Šodien viņi grib informāciju, tāpēc šie visi momenti ir ļoti, ļoti interesanti, jo mainās pasaule. Vai tu mainīsies ar viņu kopā, vai paliks aiz borta, diemžēl, bet tā arī ir taisnība. Nu, kaut kādīgi tā. Valdiņ? Jā, paldies tev. Es domāju, ka varbūt ir radušies jautājumi un droši veriet vaļā mikrofons, izmantojiet šo te iespēju, ka jūs varat Anželikai uzdot jautājumus, ja tādi ir, protams. Jā, labvakar visiem. Es gribu izmantot izdevību. Anžela taisni pieminēja tā saucamo kalkulātoru, paspēlēties ar skaitļiem. Un man par lielu pārsteigumu, tiešām par lielu pārsteigumu, es saprotu, ka daudzi no maniem cilvēkiem, kas jau ir pievienojušies klubam, viņiem ir vispār nav saprašana, ko nozīmē augošais procents. Jo patiesībā tas, tā ir unikāla lieta, ka tu kaut kādā laika posmā izvēlies savu laika posmu un tu redzi galā, ko tu saņemsi. Tu vari izrēķināt, ja? Ja tu izdari vienkāršas lietas. Man pieņemsim ir bijis tāda gadījuma, ka cilvēks saka, ai, nu, ko jūs tur rādat to kalkulātoru, jo tur jau galā tā pats sanāk tikai pēc gada 13%. Kaut gan patiesībā sanāk gandrīz 800, ja? Nu, tā kā varbūt tu vari pateikt, ar ko atšķirās šis saliktais procents no parastā, ko cilvēki ir redzējuši šajās te investīciju ātrajās kompānijās, kur viņi saka, oj, tev tur ir procents dienā, 2%, 5% dienā, un viņš tā arī īstenībā ātri nobeidzās tas projekts, un cilvēks nav saprats, ko tas īsti nozīmē. Jā, nu, te ir atkal viena niša, ja, saistībā ar to, ka mums ir jāsaprot, tirgū nav patstāvības. Tirgū nevar būt stabils procents. Tās lietas ir jāsaprot. Jo tad, kad tu skaties uz tirgu un reāli saproti, ka tagad tirgū ir viss sarkans, nu, vienkārši viss krīt, ja? Un tev saka, ka tev būs stabili 2, 3 vai 5% dienā, tad tu reāli saproti, ka tas neatbilst taisnībā. Viņa nav. Jo tad, kad cilvēks saka, jūs ziniet, tāpēc kā jāsāk mācīties, lasīt starp rindām, lielākā daļa mēs ticam, vienkārši, akli ticam, neanalizējoties, ja? Ka nevar būt kriptovalūtas tirgu patstāvība, nevar kriptovalūtas tirgu robots, saprast, uz kurien ies tirgus. Viņam ir ielikts algoritms. Arī tas ir, teiksim, tā ir sava veida niša. Nākamā niša, ko saka, ziniet, nākat tulītās, mums ir arbitrāžas tirgus, ja, un jūs pelnīsiet 500 000, 5 000 dienā. Mēs jums iemācīsim, tur ir intelektuālā programma, kas jums dos ļoti, ļoti daudz naudas. Sakiet lūdzu, arbitrāžas tirgus mēs saprotam, ka nauda ir vainu biržā, vainu bankā, ja? Un tagad iedomājieties, jūs esat bankas priekšnieks vai biržas. Ienāk kāda korporācija, multilevel marketinga kompānija, kas paziņo, ka viņa dienā no šīm organizācijām pelnīs šādus procentus un naudas vienības. Sakiet lūdzu, viņi to atļaus? Nu, protams, ka nē. Tāpēc mums ir jāsaprot, kurās nišās vispār ko var nopelnīt. Tas ir pirmām kārtām. Atkal lielākā daļa cilvēki tagad ir nākamais. Mēs pērkam dažādas monētas. Mēs saprotam, kamēr mēs cilvēki lejam tajās monētās naudu, kā mēs sakam, padamājam likvidnosti, ja, šīs monētas, tikmēr viņa būs cenā. Kā tikko kāds sāks to šņorīti, ziniet, tā kā balonam izrauj puļķīt ārā. Viņi nopārdot, protams, bet mēs paliekam ar vienu centu labākajā gadījumā šīs monētas vērtība. Ir nākamais bums, tokenizācija, stabila peļņa, viss mums būs. Kā viņi var būt, ja kāds ņem visu laiku ārā naudu un kāds visu laiku gāž iekšā?
Tur arī nav naudas, tur ir darbs vienos vārtos. Ja mēs runājam par kalkulātoru un teiksim procentus uz procenta, pirmkārt, es vienmēr esmu, nu, lielākai daļai savai komandai, vienmēr esmu teikusi, mīļie mani, es nemīlu skaitīt, es negribu to, es saku, jūs vienkārši paņemiet un saprotiet, ko nozīmē procents uz procenta. Un savā laikā man bija ļoti laba skolotāja, matemātikas skolotāja, multilevel marketingā. Tas bija, laikam, kaut kāds 25 gadus atpakaļ, ja, un viņi rādīja, saprotiet vienkārši lietas, skaitļi nekad nemalo. Un tādī momentā viņi mums lika skaitīt un, teiksim, redzēt visu to, kā strādā kalkulātors un kā strādā procents uz procenta. Un tie cilvēki, kas sāka pielietot un viņā dzīvot, viņi visi nopelnīja lielas naudas. Kāpēc? Tāpēc, ka kā strādā mūsu zemapziņa? Vienkārši un elementāri. Ja mums nav laika par to domāt un skaitīt, mums nekad tas neatnāks mūsu dzīvē. Ja mēs tanī dzīvojam un sākam skaitīt un varbūt pat strīdēties ar šo kalkulātoru, ja, tad mēs saprotam, ka mēs esam uz pareizā ceļa. Un šie momenti ir visi līdz tādam līmenim, tad, kad tu sāc saprast, kā strādā procents uz procenta. Un šis moments, ja, tu sāc viņam dzīvot līdzi un tev paliek interesanti. Tev paliek interesanti saprast, cik es varu nopelnīt no $100 gada laikā. Cik es varu nopelnīt no 1000, cik es varu nopelnīt no 10, un jūs to redzat savā dzīvē, jo katru reizi, teiksim, ir viens tehnika, man vienmēr patīk rakstīt blokā. Vienmēr es izrakstu, es izrēķinu, jā, man ir kalkulators, un es reāli saprotu, kā sarežģītais procents uz procenta taisa procentu, un šos skaitus nevar apmānīt, viņi tiešām nāk tavā dzīvē. Tad, kad tu esi viņiem izgājis cauri. Un lielākā daļa, jā, es piekrītu Sarmītei, ka cilvēki neskaita un netic, ka viņi var to dabūt. Un es varu teikt, apstīties, man ir 72 plus viena komanda, jā, un viņi iestartējās 130, un tagad viņiem depozīti pa šiem 10 mēnešiem jau ir, kādam ir 2000, kādam ir 3 un kādam ir vēl vairāk, jā. Viņi sāka strādāt ar kalkulātoru. Viņi vienkārši ieraudzi. Un nākamā niša, vienkārši un elementāri. Tad, kad, teiksim, jau ir jūtams, ja kapitāls, tad vienkārši izvēlties savu stratēģiju. 50 uz 50, 70 uz 30, un jūs reāli saprotat, kad jūs vairojat savu naudu un tai pašā laikā dzīvojat uz dividendiem. Vot šī sajūta ir fantastiska, bet viss sākās no maziņa. 1 plus 1 ir 2. Nu, tā kaut kādīgi. Sara, mēs atbildēju? Jā, perfekti, jā. Jā, nu ko, vēl ir kādam jautājumi? Jā, labvakar. Jā. Labvakar, gribēju uzprasīt Ilmārs. Anželika, jūs pati esat Lukasu redzējusi dzīvu, nu tā sakot, kaut kā kontaktējusies bez inkognito? Es esmu bijusi vienā tikšanās, kur viņš bija sānus pozīcijā. Aci pret aci neesmu redzējusi, bet kontaktējos divus gadus. Ok, labi, paldies. Nu, Ilmār, es varu vēl atbildēt. Nu, es jau vairākas reizes esmu teikusi, ja? Katrā ziņā es pat esmu ļoti mierīga, kad varbūt tās mēs neredzam vai vēl kaut ko. Tāpēc, kā aizvakar man atsūtīja informāciju, to, ko mēs redzējām, un kurš ļoti sevi demonstratīvi pārdeva skaisti, viņa vairs nav starp mums. Tu saprati, vai ne? Jā, es sapratu, vai ne? Kāda Lukas iepriekšējā tāda pieredze, kur viņš ir, tā sakot, nu, pacēlis kādu kompāniju vai teiksim, nu, uztaisījis tiešām X-us? Nu, skaties, ja mēs apskatāmies mūsu klubā, mēs varam teikt, mums ir ļoti daudz X-us. Ja mēs skatāmies prop kompānijās un hedge fondos, kuros viņš ir bijis un izstrādājis, ja? Nu, viņi ir.
Jā, es gan arī varu pacelt savus pierakstus. Man ir pieraksti, es tagad neatceros no galvas, jā, bet viņš ir izgājis šo dzīves skolu. Nē, nu, viss ir dabīgi procesā, nu, un droši vien arī slaveni bēdīgo Mirjonu viss zini, jā. Nu, ziniet kā, nu, pirmām kārtām, bēdīgo slaveno, jā, nu, pirmām kārtām, viņš ir treiders. Jā, un mēs reāli saprotam, ka viss, kas ir saistīts ar visām kara darbībām, jā, un visām lietām, tas nav atkarīgs no mums. Un visas šīs spēles arī nav atkarīgs no mums. Ja es apskatos pa šo visu laiku vārdi un darbība, kas atbilst, un arī tad atbilda, ja, tad es vienkārši pati priekš sevis uzdodu sev jautājumus, ja, vai es māku lasīt starp rindām. Otrs moments ir rindas, un otrs ir tas, kad mēs ļoti labi saprotam, kad tā darbība, kas notiek, ja, visu šo laika posmu, ja viņa nes rezultātus katram cilvēkam. Nē, nu jā, ļoti pareizi. Nē, nu, galvenais ir trāpīt uz cilvēku, kurš nu, pirms tam nav bijis, nav trāpījies kaut kādu projektu, kur viņš varbūt iekritis. Ir personīgi daudz bijuši cilvēki, ar kuriem es sāku runāt, vai ne, un izdzirdot šo uzvārdu, vai ne, ļoti negatīvi it kā, jā, izsakās. Bet, nu, tas varbūt nevajadzēja man tieši to ēterā teikt, vai ne, bet nu, es saku tāds, tā kā ir pieredze, jebkurā biznesā ir pieredze gan pozitīva, gan negatīva. Visur. Veiksma un neveiksma staigā blakus. Mēs neesam pasargāti šajā dzīvē ne no kā, tāpēc mēs tad, kad izvēlamies un ejam un saprotam, ja, ar ko mēs runājam, ja, es varu, piemēram, pateikt tikai vienu, ja, tai pašā laikā, kad teiksim, mēs gājām, darījām, ja, un attīstamies un ejam tagad, es vienkārši ļoti labi saprotu, cilvēciskais faktors ir vienkārši, viņš noteikti meklēs kādu vainīgu. Vienmēr, tas ir pārbaudīts. Teiksim, ja es skatos no savas dzīves pieredzes, ja es vienkārši reāli saprotu, es pateicos par jebkuru dzīves situāciju. Es nemeklēju nevienu vainīgu. Ja šis cilvēks, nu, atkal ir argumenti un fakti, ja atkal es vienkārši un elementāri saprotu lietas, kas strādā par labu man. Es varētu, teiksim, apvainoties, es varētu tā kā piekrist bara instinktam. Es to nedarīšu. Man ir mana dzīve, man ir mana dzīves pieredze. Es esmu tur bijusi, esmu izanalizējusi, esmu sapratusi un lielākā daļa. Visi cilvēki, kas apvainojās vai, teiksim, vaino kādu citu, ir aizmirstuši vienkārši likumus šajā dzīvē. Nenotiek šīs lietas vienkārši tāpatās. Nenotiek. Un jo es dziļāk tajā lietā, teiksim, buros un skatos, pa cik, teiksim, man ļoti, ļoti patīk, teiksim, izanalizēt tās lietas, ja tās, kas ir ar iekšējo pasauli. Ja, un visas tās lietas, viņas nenotiek vienkārši tāpatās. Arī finanses dod, tad, kad tu sāc saprast, tad, kad tu neesi vienkārši patērētājs, tad, kad tu nemeklē vainīgo. Tad, kad tu vienkārši apsēdies, pateicies un saproti, ka dzīve sākās no tevis. Un ja tev ir bijis kaut kāds posms, ja, vienkārši un elementāri, tev ir jāizaug. Mēs augam tad, kad mums sāp, tad, kad mums kaut ko atņem, un tad, kad mēs kaut ko nesaprotam. Bet ko līdz mēs mainam šo nišu, mēs esam citā spoguļu attēlā. Absolūti. Nekad. Es atceros vienmēr savas skolotāja, Tērī Tilmans, veiksmes psihologs, es pie viņa ļoti ilgi mācījos, viņš pateica tā, nemēdz būt tā, kad tu skaties, pārāk skaisti, lai tam noticētu, pa šķirbiņu skatoties, ka reiz būs, nebūs, tu vari saņemt tikai tad, kad tu esi iekšā un pārliecināties ar bailēm, jā, protams, augsi, neaugsi. Tava izvēle vai mainīsi, vai pats foršākais tu meklēsi sev atrunu, kāpēc es to nedaru. Tāpēc, ka man kāds atteica, tāpēc, ka kādam ir savs viedoklis, man ir savs. Tāpēc es eju, analizēju, esmu pateicīga katram cilvēkam un katrai savai neveiksmei
un veiksmēji, kas parāda šo parasto ceļu, pa kuru mēs ejam. Diemžēl, bet tā ir taisnība. Un lielākā daļa cilvēka saka, jums veicās, jūs pirmie, nē, mēs vienkārši pārstājām baidīties. Mēs pieņemam lēmumu analizēt un saprast, ka mēs gribam citu dzīves kvalitāti. Bet sežoties un teiksim, piekrītot bara instinktam, viņš ir ļoti liels. Ļoti liels. Un lielākā daļa vienkārši cilvēka negrib, lai jūs mainītos, lai jūsu dzīvē būtu kaut kas labāk. Un viņam ir vieglāk pateikt kaut ko, lai tikai nedarītu. Diemžēl, bet tas arī tas ir fakts. Anželika, jūs esat laba motivatore. Nē, es esmu labas dzīves pieredze. Ticiet man. Nu, es vienmēr saku tā, atrod vienu iemeslu, lai izdarītu, ja? Un tad jau būs labi. Tieši tā. Nu, ko, mīļš, paldies, kā atradāt laiku šovakar piedalīties. Vēl mums ir dažas minūtes, ja kāds grib vēl izteikties vai ir kādi jautājumi, droši variet vaļā mikrofonus un izmantosim šo iespēju. Jā, labvakar. Jā, labvakar. Benita, man ir jautājums. Jā, es mazliet ienācu minūtītes 13 vēlāk, varbūt jūs sākumā to stāstījāt. Cik lūdzu ir Lūkasam gadi, no kādas valsts viņš ir, jūs droši vien to stāstījāt? Nē, es nestāstīju. Es nestāstīju, bet varu ļoti ātri pateikt. Jā, Lūkasam ir 39 gadi. Viņš ir no mediķu ģimenes Igaunijas, bet 6 gadus jau dzīvo Korejā, Seulā. Aizbrauca ceļot pirms Covid laika, tā arī tur palika. Lielākā daļa, teiksim, jā, ir pabeidzis finansistus, ekonomistus, jā, un ir paziņojis saviem vecākiem, kad viņš kļūs pa treideri. Kaut gan no sākuma ir bijis biznesmenis, un es saprotu, ka tirdzniecība viņam bija ļoti labi izdevusies. Tēvs gan bija ļoti apvainojies, kad viņš neiet mediķos, jo visi ģimene ir mediķi. Bet teica, kad atbalstīšot. Nu, un tā, viņš ir savu ceļu sācis finansu jomā. Un saprotu, kad jā, uz doto momentu, nu, ziniet kā, nu, skatāties, mēs arī, mums ir ļoti labi. Mums ir labi procentuālās likmes šeit un viss. Un visi visu laiku pārdzīvo. Ak, Dievs, ak, Dievs. Mēs taču nezinām to nišu, cik pašā sākumā bija neveiksmes. Bet viņas bija. Es zinu 100 punkti, jo bez neveiksmēm nav veiksmes. Tāpēc, jā, ambicios, jā. Gudrs, jā, vienkārši iesaku mācīties, viņiem ir tie dziļumi, nu, ļoti lieli dziļumi. Ir vienkāršība, ir gudrība, un ir tādas lietas, tādas, viņš ir jaunāks, viņš man par dēlu darīja, bet tajā pašā laikā viņš ir apskaties no otras puses, un tu redzēsi atbildi. Viņš nevienu reizi nav manis, tur teiksim, ziniet, kā citās tīkla kompānijas, visēja, nekad. Mēs vienmēr visur paspēsim, ja mēs iesim. Viss. Jā, paldies par šo. Un vēl viens jautājums. Nedzirdēju, ja varbūt runājāt, kur glabājās mūsu naudiņa. Es saprotu, ka kādā makā? Mūsu makā, baletru makā. Katram klientam ir savs maks, un tajā makā jums, jā, mūsu nauda ir ar jums. Mūsu uzdevums mēs dodam api atslēgu, kurai funkcija ir tikai apmainīt mūsu USDT uz attiecīgu valūtu, ko ir izvēlējies šajā nedēļā Lūkas. Tas nozīmē, USDT apmainīja uz Bitcoinu, Bitcoin apmainīja uz USDT, jūsu USDT stāv jūsu makā, plus peļņi, ko viņš ir nopelnījis no šī darījuma. Mm-hmm. Un vēl maziņš jautājumiņš, ar kādām kriptobiržām mēs arī strādājam, teiksim, Bybit, Binance? Pagaidām nē. Mēs esam savā makā, un mums makā notiek swaps. Maiņa, jo es teicu, tad, kad mēs jau būsim gatavi un mūsu preču apjoms visā kopā būs 20 miljoni, tajā laika posmā mēs gatavosimies
pāriet uz biržu. Pagaidām mēs visas šīs funkcijas veicam katrs savā makā. Skaidrs, jā. Paldies. Lūdzu. Vēl kādi jautājumi? Es domāju, ka daudziem vietas... Man vēl viens jautājums. Jā. Man vēl viens jautājums. Tātad mēs, pieņemsim, es iestartēju ar to minimālo summu, cik es sapratu, tie ir 130 USDT. Pareizi saprotu, jā? Jā, jā. Es kaut ko nopelnu, paiet kaut kāds laiks, un man, pieņemsim, nu, ir tā kā tā mana peļņa, pieņemsim, nu, vēl tikpat daudz, cik es jau esmu ieguldījusi. Pēc cik ilga laika es varu naudiņu izvest, un cik daudz es varu izvest? Nu, skatāties, ir vienkārši un elementāri. Jūs ielikāt $130. Katras nedēļas peļņu jūs varat mierīgi vest ārā. Ir otrs, kad jūs taisat procentu uz procentu un reāli saprotat, ka no 130 jums jau ir izauguši, teiksim, tur 400, 500, 600, $700. Šeit ir cita funkcija. Tad, kad mēs dodam api atslēgumu, viņai ir laika termiņš 4 mēneši. Šajā procesā mēs saprotam, ir pagājuši 4 mēneši, jūs skatāties savā makā, kad jums tulītās beigsies api atslēga, un jums uz maka ir, teiksim, 700, un jūs pieņemat lēmumu, jā, es gribu. Ok, api atslēga atbrīvojās, visa nauda iziet uz, teiksim, uz zaļo profitu, un jūs lemjat ārā, vai kādu daļu, vai visu ņemat ārā, brīvu izvēlu. Tā tad ir vairāki varianti. Tieši tā. Procents uz procentu, tas ir kaut kas viens, un tas pirmais, kur ir tikai procents, tas ir kaut kas cits atkal, ja? Nu skatāties. Kā... Jā, nu skatāties. Stratēģijas labi. Vairākas. Tieši tā. Nu, katrs izvēlās savu. Kāds, nu, es saku, man daudz ir, daudz, kas ir iesākuši ar 130. Kādam ir 10 000, kādam ir 1000. Kāds ir iestartējis ar 1000, un viņš vienkārši no šīs naudas dzīvo. Nevis tērē savējo. Procenti atnāk, viņam it kā pietiek, ja? Katrs izvēlās savu nišu, kā viņš ar to visu dzīvos, ja? Kāds tos pašus 5-7 eiro ved ārā, ja? Katram ir sava pozīcija atkal. Ir baiļu faktori, ir nepārliecinātība, ir atkal tāds brīvs, ja? Un mēs reāli saprotam, ka visas šīs nišas, ja, strādā vai nu par, vai nu pret, bet es ļoti labi saprotu, tie cilvēki, kas ir izturējuši savus 4 mēnešus un ir uztaisījuši kapitālu, es runāju par 4, es nerunāju par gadu, es nerunāju par 3. Ja, jo tie cilvēki, kas paņems kalkulātoru un apskatīsies, ja, un tā ļoti brīva, un es arī saku, kas ir 130 šajos laikos, viens pārtikas gros. Ja, ja mēs reāli saprotam, kad mēs gribam kaut ko mainīt, no kaut kā ir jāsāk. Ir no sākuma kaut kas ir jāinvestē, ir jāsaprot šīs zinības, ir jāizvēlās savu stratēģiju un jums būs rezultāts. Sapratu, jā, paldies. Es saprotu, ka mums kaut kādas apmācības būs un tur mēs arī varēsim kaut ko vēl papildus ar vien vairāk kaut ko uzzināt un vairāk saprast. Tieši tā, mums ir apmācības ar Lūkasu, jo, teiksim, tie, kas jau ir klubā un mācās ar Lūkasu, viņi saprot nišu jau no citas puses un reāli saprot, kā strādā tirgus, saprot, kā strādā visi instrumenti par mums, ja? Tāpēc visas apmācības, ja, kas ir, viņas ir šeit un tūlītās, ir cevišķi tie cilvēki, kas grib, nu, mēs godīgi sakot, sagramojam, mēģinam ielikt, bet mana pozīcija bišķiņ savādāka. Es atdošu visu savu laiku un enerģiju tiem cilvēkiem, kas grib. Anželika, pēdējo gribēju pateikt. Tas nozīmē to, vai ne? Ja cilvēks kaut arī iestartējis ar pašu minimumu, 130, pieņemsim, jā, un viņš pēc 4 mēnešiem tātad savu ieguldījumu pirmo var izņemt, vai ne? Jā. Tas pārējais, kas viņam tur ir palicis valetrī makā,
viņš var tālāk nu, turpināt, vai ne? Un līdz ar to it kā teorētiski viņš nu, savu to pamatu ieguldījumu, pa ko viņš baidās, ja, ja pa ko viņš tā kā pārdzīvoja. Baidās, baidās. Ja? Uh-huh. Tātad viņš ir dabūjis atpakaļ un paliek tā nauda, kura tā teikt ir... Nu, kā plusā. Teikt, sakrājusies un uz, kuru, uz kura pamata nu, tā kā var tālāk startēt un, un jā, tieši tā, darboties. Bet ir viens noteikums api atslēga iet darbā no $100. Man bija divas zvaigznes, kas mainīja naudu un ielika iekšā, un nākamā mēnesī viņš saka, nevaru saprast, kāpēc man nav peļņas. Nu, tāpēc, kad viņai depozītā stāvēja 90. Jābūt 100. Tas ir kā? Tavam depozītam vienmēr ir jābūt 100. Teiksim, ok, tu esi nopelnījis 250, 150 izņēmi, bet nekādā gadījumā 160, nē. Tavā api atslēga ir jābūt ar simtnieku. Nevis ar 90 vai vēl kaut ko. 100. Ok. Labvakar. Man jautājums ir par, ja es gribu papildināt depozītu, uz to, tā kā ir, nu, ir tas noteikums, kad bija jābūt viņiem četriem mēnešiem un nedrīkst izņemt ātrāk. Nē, skatāties. Nu, tagad skatāties. Jūs esat klubā. Jau ir pagājis mēnesis. Jūs papildināt. Jūs jau apie atslēga ar jūsu jauno ieguldījumu nepagarinās. Ja arī jūs ieliksiet naudu, teiksim, tur ir pagājuši 3 mēneši un pēc mēneša beidzās apie atslēgu un jūs ielikāt naudu. Tas nozīmē, 4 mēnešos atbrīvosies visa nauda, arī to, ko jūs ielikāt pēdējo. Paldies. Ko nozīmē atbrīvosies? Tas nozīmē, ka to var noņemt, atstājot tos 100 tikai, ja? Jā. Mhm, jā. Stundu esam ēterā, visiem paldies. Es domāju, ka jautājumi būs vēl un noteikti jautājumi būs arvien vairāk, tad, kad sāksiet darboties. Un es domāju, ka mūsu grupa arī notiek regulāri tikšanās. Sestdienas 12:00 mums ir tieši veltītas aizgājušai nedēļai jautājumiem atbildēm, tā kā sekojam līdzi informācijai, pieņemam sev vispareizāko lēmumu un lai visiem izdodās un lai šonedēļ atkal forši procents. Paldies visiem un līdz nākošai reizei. Atā! Atā! Atā. Atā.